Arēna Rīga piedāvā. SVH ar dziesmu par dzīvi. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas Tenisa Savienības ģenerālsekretārs Kārlis Lejnieks.
Labvakar, Radio SVH klausītāji, klāt piekdienas vakars, pirmspēdējā februāra diena, bet nākamnedēļ jau marts un liels sporta notikums Latvijā. Lielupē, 6. un 7. martā Devis Kausa spēles Latvijas spēcīgākie tenisisti cīnīsies ar Ēģiptes valstsvienību. Un, lai parunātu par Latvijas tenisa saimniecību un arī gaidāmām Devis Kausa spēlēm, šodien uz sarunu esam aicinājusi Latvijas tenisa savienības ģenerālsekretāru Kārli Leinieku. Labvakar, Kārli! Labvakar! Nu ko, gatavošanās nozīmīgiem notikumam jau rit pilnās parā izstāsti, kas notiek jau? Protams, nu tieši var teikt, ka ir palikušas septiņas dienas vai astoņas. Jebkurā gadījumā pēc nedēļas jau pulkstens piecos mums būs atklāšanas ceremonija un notiks pirmās dienas spēles, tā kā svētdien mēs ejam jau Lielupes tenisa centrā iekšā, uzstādām visas tribīnes, gatavojam centrālo laukumu, notiek visi galvenie priekšdarbi, lai piekdien sagaidītu visus gaidāmos līdzstējus. Un ļoti īpašs notikums arī pēc vairākiem gadiem ir tas, ka mūsu vīriešu tenis pirmā raketa Ernests Gulbis arī būs komandas sastāvā. Saprot, viņam šobrīd tūlīt spēle arī negluži Latvijā, bet izstāst vispār par Latvijas komandu un arī par Ernesta dalību. Jā, man liels prieks, kad šogad mums ir izdevies sarunāt, vienoties, pierunāt, sauc kā gribi Ernestu, viņš ir apņēmības pilns mums palīdzēt, kas man tā liekas ir ļoti būtiski ne tikai komandai, bet tas ir man tā liekas būtiski vispār tenisam, tenisa sabiedrībai to, kad Ernests ir gatavs spēlēt izlasē, ne tikai izlasē, spēlēt Latvijā un visiem būs iespēja viņu redzēt, jo pēdējo reizi viņš spēlēja 2014. Gadā, bet tā bija tikai dubulspēle Valmierā. Un 2013. Gadā arēnā Rīga, kad bija daudz cilvēki, bija liela ažiotāža un daudz to novērtēja. Tā kā es domāju, visi, kas ir bijuši 13. Gadā un 14. Gadā uz spēlēm, viņi būs ieinterģēti nākt skatīties un atbalstīt komandu kopumā. Par pārējiem var teikt, ka mūsu otrais numurs Mārtiņš Podžus, trešais numurs Roberts Štrombachs, ceturtais numurs Artūrs Lazdiņš un tā kā jaunais pienesums Kārlis Ozoliņš ir tā kā piektais. Kārlim šodien arī laba diena. Skatījos sporta ziņās, ka Slovākijā viņš jau ticis ceturdaļu finālā. Pusfinālā. Tagad jau pusfinālā, jā, tā tagad, jau ir novecojas informācija. Balots. Spēlētāji Mārtiņš, Roberts un Artūrs jau šobrīd aizvada pirmos treniņus. Viņi jau gatavojās Lielupē. Mums tā pēdējā pagājušā gada pieredze liecina to, ka ir ļoti labi, kad jau nevis sāk gatavoties pirmdienā, tad, kad piekdienā jau ir spēles, bet kad jau nedēļa iepriekš puiši savācās kopā, ir pirmie treniņi, jau pierod pie apstākļiem un tas veicina to rezultātu. Nu, protams, ir liels prieks par to, ka gan Ernestam, gan Kārlim ir labi panākumi. Ceru, ka Ernests vispār uzvarēs Challenger un būs tikai pirmdien atpakaļ par Kārli runājot, tad viņam ir jau rītā pusfināla spēle, tā kā kad viņš nospēlē, viņš brauc apakaļ. Nu, es arī ļoti ceru, kaut un būtu uzvara, jo šogad tas viņam ir pirmais profesionālais vīriešu turnīrs. Mm-hmm. Un liels prieks, kad ir jau pirmais pusfināls. Nu, tagad, cik Kārlim ir gadi? Vēl 17. Šogad viņam paliek pilngadība un viņam šogad arī ir pēdējais gads jauniešu tūrē. Kā tu vispār novērtētu, īpaši jau, ja runājam par vīriešu tenisa sniegumu Latvijā, kā šobrīd, savulaik Ernesta vieta bija augstāka, un tad mēs vispār viņu jau pieskaitījām pie lielajām tenisa zvaigznēm, tagad ir mazliet zemāk noslīdējis viņš rangā, bet kopumā, tevis piesauktie uzvārdi, tomēr liecina par to mazē Latvijai, tas nav maz? Nu, protams, par Ernestu tur, man tā liekas, tie jautājumi, kas viņš ir un kur viņš ir bijis un kur viņš vēl joprojām var būt, tur jautājumi īsti nav. Tas ir viss atkarīgs no viņa paša.
Nu jau tagad arī ir svarīgs, kādā viņš ir formā, kā viņam ir ar veselību. Kādā viņš ir formā, tavuprāt? Nu, kā redzam, labā. To liecina šis gads, kad iesācies diezgan veiksmīgi. Tāpat Austrālija iziet kvalifikācija, uzvarētas divas spēles. Tā kā, nu, viņš ir labā formā, tikko arī Amerikā izgāja kvalifikācija, man tā liekas, pirmajā kārtā nedaudz vienkārši nepaveicās. Viņš zaudēja turnīru uzvarētājam izšķirošajā taibreikā. Tas liecina par to, ka viņš arvien aktīvāk un aktīvāk sasniedz to savu tādu optimālo formu sezonai, kad es domāju, ka tie rezultāti tikai viņam uzlabosies un arī daļēji ļoti ceru, kad arī lielupē viņam būs labs sniegums, viņš būs gatavs un būs uzvaras. Toreiz, kad viņš pēdējo reizi te bija, pēc tam vairākus gadus, tad, kad notika Dēvis Kaus bez Ernesta dalības, tad arī tās runas bija dažādas, kādēļ tad viņš nebrauc palīgā Latvijā īpaši, tad, kad vēl arī bija labs sniegums un augsts rangu pozīcijas. Kādas bija viņa atbildes, kāpēc viņš to nedarīja? Nu, par to man grūti. Atbildes jau pēc būtības bija viena un tāpat, tā bija nē. Un tas, kāds ir iemesls, tas īsti jau arī šobrīd vairs nav svarīgi, jo šobrīd atbilde ir jā. Jā. un beigu galā jau, ja prasa man, nevienam neinteresē, kur, kāpēc. Protams, bija atbildē ne, vienmēr bija paskaidrojums, kāpēc bija, vai bija kaut kas ar veselību, vai bija citi plāni, iekrita turnīri. Jo ir jāsaprot tas, ka profesionālajā tenisā gan puišiem, gan meitenēm izlase ir nopietnas izaicinājums iekļauties kalendārā, jo pieņemsim Ernesta gadījumā, ja viņš ir būtu augstāk reitingā uzreiz pēc Deivis Kausa, burtiski trešdienā, nākamās nedēļas trešdienā sākās lielais turnīrs Indian Wells Amerikā, kas ir vispār Kalifornijā. Tas nozīmē, ka tu nospēlē piekdienu sestdienu, svētdien tev ir jābūt jau lidojumā uz Kaliforniju un tikt pierast pie āra laukumiem, pie laika maiņas, tas sarežģīt. Tā kā, man ir liels prieks, jo tas ir tāds ļoti nopietns solis pretī izlasēji par to, ka, tiešām, jā, es spēlēju neatkarīgi no tā, kas man ir nākošajā nedēļā. Cepurnos, es ceru, ka arī Latvijas līdzjutēji parādīs, ka Ernests ir ļoti gaidīts. Protams, te jau ir visi, kas atnāks, varēs novērtēt. Un es domāju, ka tie, kas atnāks, viņi nenožēlos to, ko viņi redzēs. Klau, Kārli, es domāju, ir laiks nākamai dziesmai un tavā sarakstā tā ir? Manā sarakstā otrā, tad lai iet tā otrā. Lai iet otrā, varbūt tev ir kāds stāsts, kādēļ tu izvēlies šādu mūziku? Tāds speciāls stāsts man par šo dziesmu nav, vienkārši tas ir pēdējā laika tāda populāra dziesma man. Tā kā, tas skan tavā playlistē, ja? Jā, cerēsim, ka patiks. Klausāmies. Thank you.
If there were no rich, no poor, if everyone were equal, religion would be soon to disappear. People only develop religion when they're unhappy with this world. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas Tenisa Savienības ģenerālsekretārs Kārlis Lejnieks. Tāds skaists instrumentāls gabals. Izrādās, ka tu vispār esi cienītājs mūzikai bez vārdiem. Jā, tā varētu teikt, ka man patīk kaut kādi konkrēti ritmi, kas uzrunā, un tad nav obligāti dziesmām jābūt vārdiem. Jā, es pat paskatījos Olivers Kolecki, vācu deju un house mūzikas producents, un tavā playlistē turklāt ir pat divi viņa gabali. Tā, ka tie ir tādi remiksi. Otrais it īpaši ir tāds izteikts remiks. Līdz tam mēs tad noteikti arī tiksim. Vēl paturpinot par Dēvis Kausu, cik tad spēcīgi ir Ēģipts izlas? No Ēģipts izlasi var teikt tā, kad pēc reitinga runājot, viņu pirmais numurs ir augstāks nekā mūsu pirmais numurs. Ja mēs skatāmies, kad Ernests šobrīd ir pēc šīs nedēļas reitinga 220. Eģiptiešiem, pirmais Mohamed Safats ir 132. Mm-hmm. Viņš starp citu spēlēja pirmajā sezonas turnīrā Challengerā savā starpā un Ernests uzvarēja. Mm-hmm. Ja es nemaldos 6-3, 6-4, kas tā, mm-hmm. nu, kas ir pozitīvi, mm-hmm. bet tanī pašā laikā gan viens, gan otrs izgāja Austrālijas Open kvalifikāciju. Ernestam sniegums bija labāks, jo viņš uzvarēja vēl divas spēles, bet Safats zaudēja pirmajā kārtā. Ernests devās apakaļ uz Eiropu, Safats palika Austrālijā, un viņš tur pietilkam lielu Challenger turnīru uzvarēja, un tas viņa arī, ja viņš bija sezonas sākumā 180, nu, tad, kad viņš ir pakāpies 130, tā kā viņš ir pietiekam nopietnas spēks, ar ko jārēķinās. Mm-hmm. Un runājot par otrajiem numuriem, tad viņa otrais numurs Hosams ir 380. Nu, mūsu otrais numurs, Mārtiņš Podžus, ir 425. Vot par precīzi pa vietām nepateikšu, bet plus mīnus. Nu, tas liecina to, ka pretinieks nav vienkārši, jo pēc būtības mēs zinām, tenisā ir komanda 4-5 spēlētāji, bet nu, teoretiski viņi visas spēles var aizvadīt ar diviem spēlētājiem. Tā kā nu, Ēģipte ir pietiekam nopietnas pretinieks, un tā viegli uztvert, ka oh, super, mums spēlē labākie, nu tad būs tā kā viegli pasteigt, nu tā galīgi nevar uztvert, tā kā būs ļoti būtiski spēlētājiem nokoncentrēties, un otrs arī, nu, jo būs lielāks atbalsts no tribīnēm, jo spēlētājiem būs foršāk spēlēt. Un kas notiek uzvaras un zaudējuma gadījumā? Nu, zaudējuma gadījumā es par to īsti negribu domāt. Nu, tad mēs par to nerunāsim, bet uzvaras. Nē, es varu izstāstīt. Uzvaras gadījumā ir tā, ka mums ir nākamais solis. Mēs pakāpjamies tā kā pakāpienu augstāk, un mēs tad spēlējam septembrī. Bet kur, pret ko, tas nav zināms, jo tagad ir izveidojusies jauna sistēma Davis Cup formātā, ka ir tādi tā kā pakāpieni. Ja mēs uzvaram, mēs esam pakāpienu augstāk, mēs esam tā kā otrajā pasaules grupā, un tad jau septembrī mēs spēlējam par iekļūšanu pirmajā pasaules grupā. Jo šobrīd mums ir spēle otrā pasaules grupa, bet tāda kvalifikācijas spēle tā kā par iekļūšanu pasaules grupā. Ja ir negatīvs rezultāts, tad tas nozīmē, ka mēs
esam solīti atpakaļ. Tur, kur mēs bijām 2019. Gada septembrī, kad mēs cīnāmies tā kā reģionālajā grupā, kas ir tā kā saucās Eiro, pēc būtības Eiropas, pēc jaunā formāta Eiropas komandas, bet tur jau ir 16 komandas vienā vietā, 8 komandas vienā vietā un 2 labākās tiek tad apakaļ tur, kur mēs esam šobrīd. Es nezinu, vai tas... Nu, sarežģīta sistēma, bet katrā ziņā ir svarīgi uzvarēt. To var saprast, lai būtu tajā... Viennozīmīgi. ...tuvāk elitei un... Jā, jo mums savā ziņā šī sistēma ir pateicīga, kad ir tie pakāpieni, kad katra spēle ir nozīmīga un katru reizi satiekoties ar pretinieku, tās spēles, 2 dienas, 5 spēles, katra ir izšķiroša, jo pēc būtības kā tu uzvar, tā tu ej uz pakāpienu un teoretiski gada laikā var nokļūt jau par spēlēšanu, par spēlē par iekļūšanu vispār fināla turnīrā. Un to var izdarīt pēc būtības gada laikā, tā kā tie soļi, tas nav nemazam tik tālu. Kad, ja šobrīd mēs esam zonā, kur ir top 40 starp valstīm, tad 2 pakāpienu uz augšu. Mēs jau esam top 16, līdzīgi tā kā mēs esam šobrīd ar sieviešu izlases. Tā kā tas ir viss tā ļoti tū. Jā, federācija kaus, februāra sākumā, nu meitenes tiešām parūpējās par fantastiskām emocijām. Un, lai arī bija liela intriga un interesi, nu tā īsti, manuprāt, neviens neticēja, ka būs, nu, tik saspringti un tik tuvu tam visam. Un, protams, gan Aļona un Kenina, gan arī Aļona Stapenko, gan arī Sevastova Anastasija pret Serena Viljams. Nu, jā. Tu biji klātienē. Kādas bija emocijas? Nē, emocijas bija fantastiskas. Vispār jau izlasa kā tāda visi mači, kas ir aizvadīti gan Deiviskausā, gan Fedkausā. Viņi ir emocijām bagāti neatkarīgi no tā līmeņa vai pret ko mēs spēlējam. Uzvar paliek uzvar, jo... Kā mēs zinām, sportā visi iet uz rezultātu un būtisks ir rezultāts. Protams, šī gadījumā, ka mēs spēlējām pret Ameriku, kas varētu teikt, ka nebija tā pateicīgākā izloze no iespējamām komandām, tad pie 0-2 otrajā dienā atnāk 2-2 un kad ir tā izšķirošā dubultspēle, tas bija tāds emocionāls brīdis un bija patīkami tur vispār būt klāt, bet nu, cepuru nost meitenēm tiešām parādīja raksturu, komandas tādu saliedētību. Man tā liekas, tas nākotnē arī būs ļoti būtiski viņām, kā mēs iesim uz priekšu, jo tagad jau ir nākamais solis, kad aprīlī mums Latvijā ir nākamās spēles, un mēs spēlēsim par palikšanu tur, kur mēs bijām pirms mača ar Ameriku, tā kā palikšana top 16. Mm-hmm. Tā kā tas ir ļoti būtiski, jo tad uzvaras gadījumā mums ir, nu, uz ko mēs arī ejam, ir, lai mēs paliktu, kad 2021. Gadā mēs atkal spēlējam kvalifikācijas spēli jau pat taisno par iekļūšanu fināla turnīrā. Tā kā tas ir ļoti, ļoti būtiski. Jā, Kārli, nu tiešām jācer par sieviešu tenisu arī parunāsim pēc brīža, bet nu, es domāju, ir tad laiks tam vēl vienam instrumentālajiem gabalam. Tas pats mūzikas producents, kā mēs noskaidrojam no Vācijas, Olivers Kolecki, vai par šo dziesmu tev ir kas vēl sakāps? Tā, nu, slavena dziesma, bet atkal viņa ir remiksēta un piebilda tā, kad ļoti instrumentālajās dziesmās ļoti patīk, kad ir saksofons klāt. Aha. Pēc būtības, tā kā, nu, šajā nedaudz būs. Tā kā tas... Klausāmies. Es arī ceru, ka patiks.
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas tenisa savienības ģenerālsekretārs Kārlis Lejnieks. Pirms dziesmas runājām par meitenēm un par to, kā viņām gāja federācija kausā Amerikas Savienotajās valstīs. Nu, kā tad tu raksturot šo sieviešu tenisa saimniecību Latvijā un arī to mūsu soliņu aiz Nastis un Ļonas? Nē, nu, raksturot jau pēc būtības ļoti pozitīvi. Nu, tāpat mūsu spēlētājs Diana Marcinkēviča, Daniela Vismara dara visu iespējamo, uzlabo savus rezultātus. Ja Diana ir ap 250, varbūt tagad 220, un Daniela ir 450. Nu, es negribu samalot precīzi tagad reitingas vietas. Nu kā, nu, viņas tāpatās gatavojās, ir priecīgas, kad viņas ir komandā, izpilda savu lomu ļoti labi. Nu, tur jau galvenais arī savā ziņā ir tas komandas gars un tas atbalsts. It īpaši, kā Amerikā aizbraukuma spēlē, tas bija ļoti būtiski. Bet ir tāds reāls komandas gars, tur nav tāda meiteņa konkurence, kas ir. Nē, es jau pirmīt pieminēju to, ka tā komandas saliedētība un tas atbalsts vienai otrai bija ļoti liels, un tas arī to tādu emocionālo pacēlumu iedeva visām. Un visas pēc tam bija rezultāts iespējams, nu, bija negatīvs mums, bet savā ziņā komanda no tā iegūta. Tā kā es domāju, rezonants arī noteikti bija. Jā, rezonants un tie, kas skatījās, jūta līdzi, skatījās atkārtojums pietiekoši daudz. Kā man ziņo pēc datiem, bija ļoti īstenībā atkārtojums, skatījums pat bija lielāks nekā tenis tiešādēs. Tāpēc, kad nevisi tiešai naktī bija jāpamodušies. Jā, jo sanāca, kad sestdienas rītā 5:30 bija jāceļās, jāskatās, un tad jau sestdienas spēles sanāca pilnīgi naktī, kas, nu, jā, nu, lielākie fani skatījās, bet, nu, reāli domājot, tad jā, tad daudz skatījās atkārtojumi, tīpaši tie, kas ot piecēlās no rīta un redzēja, wow, ir 2-2, ko mēs esam palaiduši garām. Tā kā, bet runājot par komandu, jā, meitenēm to tagad izdevās sasniegt, un es domāju, kad arī tas būs savā ziņā puišiem izaicinājums pietiekam liels pie tā, kad Mārtiņš ir spēlējis kopā ar Ernestu vienā komandā, bet pārējie puiši nav spēlējuši, un es domāju, kad arī Ernests pie tā, kad, nu, viņam ir 31 gads, viņš ir izgājis dažādām savas karjeras posmiem cauri, viņam ir pieredze, viņš ir atvērts, ir īpaši tagad decembrī, kad viņš trenējās jau ar viņiem kopā. Tas, es domāju, ka tas iedos tādu ļoti pozitīvu, un pārējā komanda Mārtiņš, Roberts, Artūrs, Kārlis tikai no tā iegūs, kad Ernests ir apkārt viņiem un sajūtīs to, kā tas ir spēlēt komandā. Un tiešām mums jau ir mērķis viens, ir rezultāts svarīgs. Tā kā, nu, būs ļoti interesanti un jā. Svētdien no rīta jau būs kaut kāds konkrēts viedoklis. Nenoliedzami panākumi iedvesmo tie velk līdzi arī gan līdzjutējs, gan arī jaunos sportistus. Kā varbūt esi pamanījis kopš 2017. Gada un Ļonas Ostapenko, nu, fantastiskās uzvaras French Open, vai ir kaut kas, nu, arī, nu, tā Latvijā jūtami uzplaiksnījis, nezinu, interesi par tenisu, vecāki ved bērnus uz tenisu. Kāda ir tā situācija? Tā situācija, es pat teiktu, kad tenisā ir ļoti pozitīva, konkrēti par tenisu runājot, jo mums vēsturiski tenis ir bijis visu laiku. Bet tāds pirmais vilnis bija ar Ernestu, tad, kad viņš 17 gados nospēlēja pirmo turnīru un tad sāk savu ceļu, teiksim tā, bruģēt uz virsotnēm. Protams, tad nāca klāt vēl Anastasija un to vēl augstāk pacēla tagad Aļona. Bet tas ir tā mērķtiecīgi, ka tas solīt pa solību, tas tā popularitāte ir kāpus uz augšu. Tas nav tā, vakar neviens nezināja par tenisu un tagad viss ir wow. Liecina pozitīvais fakts, kad šo gadu laikā, jau sākot, man tā liekas, no 2007-2008. Gada ir pietiekoši daudz jaunu tenisa centri uzbūvējušies gan Rīgā, gan ārpus Rīgas, kas ir, nu, tas arī, man tā liekas, liecina galvenais
galvenais faktors, kas pieprasījums. Ir pieprasījums. Jā. Tieši tā. Neatkarīgi no tā, tie ir vecāki, tie ir, ir bērni, juniori. Galvenais, ka tā interese ir un cilvēki grib pavadīt savu brīvo laiku, spēlējot šo, šo, šo sporta veidu. Tā kā tas ir ļoti būtiski un, un man, tā, man liekas, tā ir galvenā mērvienība, vai sports ir populārs vai nav populārs. Tenis šī gadījumā varētu teikt, kad ir populārs, kad jā, ir šis pieaugums tenis laukumiem un, ja jau viņi visi funkcionē, tas nozīmē, ka Pieprasījums ir, bet nenoliedzami ir arī stereotips par to, ka tenis ir gana elitārs sporta veids un gana dārgs, ja ir runa par nu, savu atvašu sūtīšanu. Nu, protams, te ir runa par profesionālo sportu, un profesionālais sports, jebkurā sporta veidā būs dārgs. Vai tenis būs īpaši dārgāks nekā citi uz profesionālo, grūti pateikt, bet... Kā brīvā laika pavadījums, nu tas noteikti ir, nu tas ir pa vidam. Es nevaru pateikt, ka tas būtu pārāk dārgi un tas arī nav lēti. Es saprotu. Es domāju, mēs varam arī kādu mūziku tagad iespēlēt un tad arī parunāt turpinājumā. Un Kārli, manuprāt, par tevi pašu mēs šodien esam vēl diezgan maz runājuši, ko gan tev arī ir gan, gan panākumi tenisā, gan arī interesantā trenera un sparinga Jā. Partnera pieredze. Par to pēc brīža tagad sitting on. Ja? Par šo dziesmu gan tu teici, ka tu kaut ko vari pastāstīt. Jā, nu bet tas tikko ar sīviešu izlasi biju Amerikā, dzirdēju par radio tādu salīdzinošu vecu dziesmu un iekrita ausī. Tā kā, nu, klausamies. Klausamies. Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes, watching the ships roll in, and then I'll watch them roll away again. Yeah, I'm sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Sitting on the dock of the bay, wasting time. I left my home in Georgia, headed for the Frisco Bay. 'Cause I've had nothing to live for, and look like nothing's gonna come my way. So I'm just gonna sit on the dock of the bay, watching the tide roll away. Ooh, I'm sitting on the dock of the bay, wasting time. Look like nothing's gonna change. Everything still remains the same. What 10 people tell me to do, so I guess I'll remain the same. Listen, sitting here resting my bones, and this loneliness won't leave me alone. Listen, 2,000 miles I roam, just to make this dock my home. Now I'm just gonna sit at the dock of a bay, watching the tide roll away. Ooh, I'm sitting on a dock of the bay, wasting Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas tenisa savienības ģenerālsekretārs Kārlis Leinieks. Jā, ģenerālsekretārs un Dēvis Kausa organizators, taču ar savu sportista pieredzi 15 gadi profesionālajā tenisā un
kā tu pats atceries laiku, kad spēlēji un vai, nu, zināmā mērā tā diezgan agrā aiziešana no tenisa, kas no arī nebija, nu, acīm redzot, vienkārši un tā nebija vēlēšanās, bet tas bija, nu, apstākļu, jā. Nu, pieredze jau tā labākā. Es jau esmu palicis sporta veidā, kas man pašam ir sirdī vistuvākais. Un man pēc būtības ir paveicies, kad es tur varu palikt, darīt to, kas dotajā brīdī man ļoti patīk. Un tā visa organizēšana sākarā ar vīriešu izlasi, sieviešu izlasi, visiem turnīriem, kas pie mums notiekās un kurus es saistīts. Un vispār tā tenisa ikdiena, nu, man viņi tas jau ir tāds vairāk tā kā hobijs, kas prasa kaut kādu zinām piepūli, bet viņš vienmēr sagādā baudu, jo tas rezultāts, ko mēs, ne tikai tāds rezultāts uzvara vai zaudējums, bet rezultāts lielāks vai mazāks uzorganizēt pasākumu arēnā Rīga. Tagad organizēt pasākumu Lielupes jaunajā tenisa centrā Lielupe atjaunotajā. Nu, tas ir piepūle, bet tie ir savu veidu izaicinājumi, kas ir vajadzīgi, un tas arī uztur to, ka, nu, vienmēr ir uz ko tiekties. Tu tajā 2014. gadā, kad Ernests iepriekšējo reizi spēlēja Davis Cups, arī bija komandā, ja? Jā, bet es biju kā kapteins. Es biju beidzis jau savus aktīvās gaitas. Biju tikko sācis, man bija piedāvāts kļūt par ģenerālsekretāru, kam es arī piekritu. Prezidents piedāvājis, protams, piekritu. Un tad man sanāca pat tā, kad es organizēju un paralēli tā kā vadīju komandu. Bet to es sapratu 2016. Gadā, kad vadīt komandu un tajā pašā laikā organizēt. Izbraukumā nav problēma. Izbraukumā tu aizbrauc pie saklāta galdiņa. Tu atbrauc un okay, gatavojies, nospēlē, es uz laukumu viskārtībā. Bet tad, kad bija izaicinājums organizēt un tajā pašā laikā sēdēt uz laukumu, tad vienā brīdī es sapratu, ka, nu, daudz vērtīgāk spēlētājiem ir cilvēks, kas ir visu laiku blakus un visu laiku ir, nu, koncentrēts uz viņiem, nevis paralēli domā, kā, kur stāvēs tribīnes un vēl domāt par to, kā, kas notiekās uz laukumu un tajā pašā laikā, kas notiekās komandas iekšienē, jo, nu, ir tomēr svarīgi arī tas mikroklimats. Vienalga, ka tenis ir individuāls sporta veids, tomēr mēs divreiz, trīsreiz gadā sanākam kopā un tad ir svarīgi, kā katrs jūtās un kā ir aizvadīts treniņu process, kas kad spēlēs, nu, tas tāds it kā nebūtisks, bet tajā pašā laikā svarīgs mazs nianses. Tas 14. Gads arī tev tīri privāti bija ļoti īpaši. Jā, bija organizējot Valmieras Davis Cupu, man tikko bija piedzim dēls. Un tad burtiski arī dzīvesbiedri kopā ar un ar dēlu, tad uzreiz sveiciens viņiem, ja viņi man klausās, tad viņiem sveiciens Sabīnei un Hugo. Tad tas bija tā ļoti sasteigi, kad nu, es biju kapteins, organizētājs, viesnīcā, mazs bēbītes. Nu, es saprotu, dažas dienas burtiski. Nu, nedēļa. Un tad, nu, tas, jā, ja tagad atcerās, ir kā tāds, nu, ja tagad teiktu, kad nedēļas vecumā kāds kaut kur ņem bērnu, brauc kaut vai Latvijā kaut kur uz viesnīcu un tur dzīvojās vairāk kā nedēļu, liktos, nu, varbūt tāds jocīgs nedaudz. Nu, šeit pēc būtības, nu, dzīvi piespiež, nu, tad tu brauc, dari. Rezultāts jau beigās mēs zaudējām Austrijai 1-4, bet to spēli, ko spēlēja Ernests ar Miķelu Lībieti, viņi uzvarēja ļoti spēcīgu pāri pasaulē austriešiem. Tā kā, nu, tas bija tāds. Un tā bija viena no augstākajām vietām, kur mēs tikām ar Davis Cupu, jo tā bija tā kā pasaules pirmā grupa. Tā kā tas bija
Tas ir iespiedies atmiņā. Jā, bet no tevis raksturotā visa situācija liecina, ka bieži vien nu, tiešām sports, tāds profesionālais sports, viņš prasa arī daudz upurus, varbūt tādā arī privātā dzīvē, nu, no kaut kā atteikties, kaut ko ziedot, nu, vai vismaz spēt to visu savienot. No sportistiem noteikti. Manā gadījumā tas ir mazāk, bet no sportistiem noteikti. No sportistiem ikdienā tāda privātā dzīve aiziet treniņos, pārbraucienos pie tā, kad katram spēlētājam tas kalendārs ir savādāks un Eiropa, Āzija, tad no Āzijas uz Ameriku, it kā tas brauciens uz Austrāliju ir vienreiz gadā, bet viņš vienalga aizņem mēnesi pusotru. Tā kā, nu, spēlētājiem, organizētājiem mazāk, bet spēlētājiem tas ir īpašs izaicinājums to visu apvienot un ot, nodrošināt, ka tā privātā dzīve ir viskārtībā un tajā pašā laikā pat 40 nedēļas gadā būt prom, nu, tas nav viegli, bet, nu, tenis ir tāds, kāds viņš ir, nu, ar to, ja tu kļūsi par profesionālu tenis, diemžēl ir jārēķinās. Es atradu tavā biogrāfijā arī ļoti, manuprāt, interesantu faktu, ka pāris gadus tu esi trenējis šā brīža pasaules trešās vietas ranga spēlētāja Dominiku Tīmu, vai es kaut ko nejaucu? Nejauci. Bija, jā, es beidzu pats savas profesionālās gaitas, tad man bija gads, kad es braukāju ar sieviešu spēlētāju no Izraels, viņa bija uz to brīdi top 20, man ar viņu šī sadarbība pēc gada beidzās, un es paralēli jau biju sācis strādāt Austrijā pie Ernesta, šī bija rīža trenera Gunter Breznika, kas arī kļuva par manu tādu mentoru saistībā ar tenisu. Un es vīnēju, ja es nemaldos, kopā kāds 3 gadus nodzīvoju, pirms es pārcēlos apakaļ uz Latviju. Un tad tas pirmais posms, kad Dominiks bija, viņam bija pirmie ATP punkti, mēs ar viņu diezgan daudz izbraukājām. Daudzas vietas, dažādas vietas, un tie bija tie, tā kā, zemākās kategorijas ATP turnīri. Bet, nu, tavā, nu, arī, nu, ja ne vadībā, tad, nu, vismaz kaut kādā saistībā no 550. Uz 120. Diezgan tāds neslikts kāpiens. Viņš pat bija zemāk, ka mēs sākām, bet tad, kad mēs tiešām sākām regulāri braukāt, tad viņš bija tādī kategorijā, un tad, kad viņš nonāca līdz 120. Vietai pie tā, kad Ernests arī paralēli pie Breznika trenējās, un viņi jau bija vienā, tā kā, plus mīnus reitinga amplitūdā, ka viņi varēja braukt uz vieniem turnīriem. Un loģiski, kad Gunters viņu paņēma savā paspārnē un tad viņi brauc kopā. Bet tas sakrīt arī ar laiku, kad Sabīna bija stāvoklī. Un loģiski, kad mans lēmums, kad es burtiski pēc 4 mēnešiem atgriezos Latvijā. Tā kā tas viss sakrīt ļoti. Bet tas tomēr liecina, ka tāda trenera, nu, trenera dotuma tev ir ļoti laba, vai tu neesi arī domājis šajā virzienā turpināt savu karjeru? Es domāju, ka tagad varu teikt, ka nē. Nekad nevar zināt, kas notiks, un, protams, tā kaut kāda lieta trenera dotības, viņa tāpat ir jāizkopja. Es esmu izvēlējies ceļu par to, kad man patīk administratīvais darbs, saistībā ar to, ka, jā, tenisu, ap tenisu un organizēt dažādu veidu pasākumus. Man arī tagad jau ir pavisam oficiāli ir jauni izaicinājumi arī dzīvē saistībā, kas būs mēneša beigās, bet man saistās tas, tu nevar apvienot būt gan. Divās vietās kaut kur labs. Skaidrs ir viens, kad kaut kas cietīs. Un šī gadījumā man patīk tas, ko es daru. Un par treneru darbu, nu, šobrīd neesmu domājis, ka es atgriezīšos, bet nu nekad jau neko nevar zināt. Nu puikam vismaz patrenēs. Mēģinam, bet viņam tas tenis pagaidām nav tā, ka interesē. Cik viņam ir gadi? Nu 5,5 tagad. 5,5. Nu, tas jau vēl varbūt nav tas. Nē, visu iespējams ir priekšā, tā kā būs interesanti apskatīties, ka vai viņš uz tenis nāk, viņš ar mani var pa televizoru pat paskatīties tenis, bet tā, kad viņš atsevišķās reizēs viņš pasaka, tēti, uzspēlējam, bet tā, kad viņš ikdienā gribētu, jā, man interesē tenis, nu tā vēl diemžēl nav.
Bet ir vēl cilvēki Latvijā populāri, kuri it kā ar tenisu neasociējas, bet izrādās ir lieli tenisa draugi, un es saprotu, tie ir prāta vētras puiši, un tieši tāpēc viņa dziesma arī ir sarakstā. Jā. Man šī grupa ļoti patīk, kā viņa dzied, un es viņus esmu redzējis dažādos pasākumos tieši tenisā. Tā kā, nu, viņa arī ir laipni aicināti uz Lielupes tenisa centri, tieši tā. Pret apvarsni, kur saplūst visas krāsas, brien daži bēdu brāļi, dažas prieka māsas. To maigās kājas, ledu atstāj švīkas, nu tādas mirdzošas un vieglīkas. Pret apvarsni, kur saplūst visas krāsas, brien daži bēdu brāļi, dažas prieka māsas. To maigās kājas, ledu atstāj švīkas, no tādas mirdzošas un viegli līkas. Plāni, snaužniegā daži, klusāki vēl okeāni. Tie, kuri viņos visu spēku smelsies, pret dienu austošo visdrīzāk nepiecelsies. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas tenisa savienības ģenerālsekretārs Kārlis Lejnieks. Nu, lūk, tikko prāta vētra kopā ar instrumentiem, jā. Varbūt, ka arī instrumenti būs uz dēļas kāpus. Cerams. Tu ieminējies par to, ka Marta nogala tev vēl ar kādu lielu izaicinājumu ir saistīta. Kas tas ir pa izaicinājumu? Jā, nu, tagad jau tas ir arī oficiāli, kad es kandidēju uz Olimpiskās komitejas ģenerālsekretāra amatu. Un, nu, tas ir gatavojos tam nozīmīgajam pasākumam. Uztver to ļoti nopietni, un tas ir liels izaicinājums. Man, protams, tas varētu šķist, kad
nu, jautājums, vai tas izdosies, grūti pateikt, bet noteikti par to es esmu gatavs, un tas ir ļoti tāds svarīgs solis manā, nu, izaugsmē karjerā. Jā, nu ir skaidrs, ka Latvijas Olimpiskajā komitejā vadībā ir gaidāmas izmaiņas, jo Rubļevs kungs ir pateicis, ka viņš uz prezidenta amata vairs nekandidēs, tagad ir Tikmēr kungs, kas ir kā vienīgais kandidāts, un tad tu esi viņa komandā. Jā, mēs startējam kopā, man tā liekas, tas ir arī ļoti būtiski, jo viņa vīzija kā prezidentam topošajam, nu, ir ļoti svarīga, un šī olimpiskā kustība kā tāda ir jāturpina attīstīt un pilnveidot, tā kā tas ir tāds tiešām liels izaicinājums un savā ziņā arī gods, protams, vispirms tur ir jānonāk, lai ar komandu, olimpisko kustības komitejas komandu turpinātu iesākt to darbu, kas, nu, līdz šim jau ir izdarīts. Un vai nebaidies, ka tenis mazliet paliks ēnā, ja būs daudz lielāki pienākumi komitejas sakarā? Tenis un olimpiskā komiteja netiks apvienot viennozīmīgi, tad tenis, bet runājot par tenisu, es esmu pārliecināts un es arī par to paraupēšos, kad tas tiks, ja tas notiks, tad par viņu paraupēšos, kad būs arī zinām pēcticība un iesāktie darbi un iesāktie pasākumi nekur neizpaliks. Tad marta beigas, 20. marts ir vēlēšanas, ka tas varētu tad zināms. Vasaras olimpiskās spēles tuvojas un jācer, ka nu, nekādi vīrusi neizjauks šo lielo notikumu. Kā ir ar vasaras olimpisko spēļu pārstāvniecību tenisā? Vai ir cerība? Nu, tenisā šobrīd ir ļoti pozitīva. Dotajā brīdī abas meitenes kandidē. Mm-hmm. Viņas atbilst ar esošo reitingu, viņas ir Tokijas olimpiādē. Protams, ir jāsagaida French Open Roland Garros turnīra beigas, kad tiek ņemts vērā reitings. Un pēc būtības mēs maija beigās, jūnija sākumā jau pilnībā zināsim, vai viņas abas būs. Bet es esmu pārliecināts, nekas neliecina, lai viņas nebūtu. Viņas ir abas divas pateikušas, ka viņām šīs spēles ir svarīgas, viņas grib braukt spēlēt. Tā kā, nu, es esmu pārliecināts, ka viņas tur arī abas būs. Protams, Rio arī bija abas? Vai? Es atceros, ka Aļona bija. Aļona bija, Anastasija nebija, jo tur sanāca tā, ka, lai startētu olimpiādē, ir konkrēts skaits spēļu reižu jāizvada izlasē pa gadiem. Un tas ir tā kā tas priekšnoteikums, lai pirmkārt reitinga vieta, otrkārt tas, ka, nu, ir izpildīti tie nosacījumi. Šajā reizē nosacījumi izpildīti ir pārpildīti saistībā ar olimpiādi, tā kā, nu, cerēsim, bet es esmu pārliecināts, ka meitenes abas divas, to, ko viņas parādīja Amerikā, tā kā viņas spēlēja Amerikā, tā turpinot, rezultāti nekur neizpaliks. Bet ar puišiem laikam mazāk cerība? Ar puišiem ir sekojoši. Šo dotajā brīdī neviens reitinga vietai neatbilst, un tas arī izsaka visu. Un Ernests gadījumā viņš nav spēlējis pēdējā ciklā, šīs būtu tā kā pirmā reize. Mm-hmm. Un tas, bet viņam ir arī, es domāju, ka olimpiāda viņam nav prioritāte tanī ziņā, kad nu, viņš grib tikt tur apakaļ, un tiekot apakaļ, viņš var domāt par to, jo vīriešu tenisā tev ir jābūt 60. 65. Tā kā, nu, ja viņš nonāks tur, un cerams, viņš nonāks pēc iespējas ātrāk, iespējams par to var domāt. Nu, mūsu raidījums jau tuvojas izskaņai, nu varbūt tiešām vēl tāda motivējoša uzruna visiem tiem, kas mūs šovakar klausās, kas iespējams, ja nu nebija aizdomājušies, ka 6. 7. marts jau ir nākamā nedēļas nogalda, tad mēs to atgādinām vēlreiz. Jā, nākam piekdien, 5:00, ir sākums, un es tiešām visus tenisa, pat ne fanus, bet tie, kas ir aizdomājušies par tenisu un ziņās izlas mūsu spēlētāju rezultātus, šī ir lieliski iespēja atnākt pirmkārt pavērot,
kā mūsu labākie puiši spēlē, jo mēs esam redzējuši, kā meitenes spēlē tagad arēnā 2019. Gadā divreiz klātnie. Ne visiem šis pasākums ir ļoti, bija ļoti mīrš un visiem patika. Tad šajā reizē tenisa centrā Lielupe, nu jau būs vīriešu tenis, lielais tenis, tā kā, nu, kas ir savā ziņā arī nedaudz atšķirīgs no sieviešu tenis. Nu, te ir lielā iespēja. Būs Ernests, būs pārējā Latvijas izlase, Mārtiņš Požus, Roberts Štrombergs, Artūrs Lazdiņš un Kārlis Ozoliņš. Nu, cīnīsies par uzvaru. Tā kā ir ļoti būtiski, kad līdzstēji atbalstīs. Jā, nu es tiešām ļoti ceru, bet arī par to līdzjušanu, nu, jā, nu ir kāds sporta veids, kur mazliet ir kaut kas jāsaprot, kurā brīdī tev tur trokšņot un kurā paklusē, tad kādi ir tie pamat nosacījumi atgādīt? Nav tik traki. Viss, kas notiek pēc izspēles beigām, ir atļauts. Bungas, taures, bļaušanas, vilpšana, pilnīgi viss. Protams, tad, kad servētājs sāk piedriblēt bumbiņu, mēst bumbiņu gaisā, ir jābūt klusumam. Pārējā laikā, un protams, izspēles laikā ir lūgums būt klusiem, bet tad, kad punkts beidzās un mūsu komanda ir uzvarējusi punktu, viss ir atļauts. Nu, es ceru, ka šādus trokšņus Lielupe pieredzēs nākamajā nedēļas nogalē. Es arī. Jaunā hāla ir tam gatava. Jā, arī tādēļ ir vērts aizbraukt, jā, vai ne? Jā, ir ļoti smuki, tā kā visiem, kas vēl nav bijuši, iesaka atbraukt. Jums patiks. Jā, nu tad noslēgumā vēlreiz ar prāta vētru, dziesmu Oglis, kā mēs jau dzirdējām arī viņiem, tenis ir tūs, un jā. Kā jau tu teici, tev tā valsts piederība arī, tas ir svarīgi, tāpēc jā. Arī latviešu dziesmas tieši noslēgumā. Tā, tieši tā. Labi, lai izdodās, turēsim īkšķi no visas sirds. Paldies. Paldies. Bez atbildēs Skurstenis kaut vējiem līdz Atmiņām dekt nepalīdz Liesmus lēni vārdu skrauj Teikumus prom dūmi rauj Bet vārdi, kā zināms, nedēļ Kas esmēl to, kas ir izliets Lai ir kasēnā Kas aplīvā saras naktī Mēs mūsām dējas taktīs Alhā Kā no kraujas krītā Un atkal dejojām līdz rītām Dejojām līdz rītām Spogulis, kas starus lauž Mirkli ban tiesības pauž Un atspūks, ko tajā redzam Var uzpūst oglis, lai uguns deg, ko reiz dedzām. Kas aplīvā saras naktī, mēs mulsam dējas taktī.
slēgt.